stipri, bet goda jautājums vēl neizšķirts. Es mieru nelīkšu, kamēr mani vīri, kas vecāki par mani, kuru gods ir vispār pazīstams, man ieteiks to. Tam labprāt piekrītu, sacīkse es stāšos godīgi. Kur zobeni? Nu sā... Šis ir par smagu. Parādiet man citu. Man tas būs labs, vai garums abiem vienāds? Vai... Viens! No! Spriedums! Labi redzams! Pagi, dodiet dzert! Šī pērle tava, Hamlete! Lai veselība tev! Sniegt viņam kausu! Viss pirms šo gājumu, dzert pagaidām ne! Nu sāksim! Skāriens! Skāriens, es tam piekrītu! Sāksim cīnīties!